Re, viss ēters ir te! Kā piektdien sāksies, tā par visu novadiņu skanēs līdz pat augusta beigām. Tas ir festivāls Rimbenieks, ko kopīgi rīko Liepājas simfoniskais orķestris un arī tātad Dienvidkurzemes novada pašvaldība. Pēc atklāšanas piektdien Grobiņas Livonijas ordeņa pilsdarpas festivāls piedāvās 14 dažādas koncertus dažādās gleznainās vietās, minēšu dažas, Kazdanga, Durbe, Pāvilosta, nu arī citas. Un šorīt par Rimbenieku mēs uzzināsim vairāk. Pie mums ir Liepājas orķestra mūzika. Jā, labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Agnes Egliņa, Kārlis Tatlaks un Reinis Lapa. Jā, visi. Labrīt. Pēc sarakstu. Labrīt. Garakstīts, visi trīs arī ir. Otrais gads festivālam. Tas nozīmē, ka nu, kaut kādas zināmas varbūt gaidas tiem, kas ir apmeklējuši pagājušo reizi ir, bet tai pašā laikā varbūt tas ir kaut kas pavisam cits. Jums pašiem saskarsme ar to bija arī pirmajā reizē. Varat pastāstīt, kas ir mainījies, cik daudz, esat tādi paši, citādā? Nu, sāksim jau ar to, kad pirmais gads bija mums pašiem patiesībā arī ļoti interesants, jo mēs uzzinājām par mūsu Dienvidkurzemes novadu ļoti daudz ko. Ceļojot, skatoties šīs interesētās vietas, kur notika koncerti, man pašam bija diezgan pārsteidzoši, kādas tik vietas tur nav. Un daudz bija tāda patīkama pārsteiguma, ka tiešām skaistas vietas, uz kurām aizbraukt, ir patīkami jau vienkārši tāpat, kur nu vēl, kad notiek kāds koncerts, pabaudīt kultūru. Šogad būs citas vietas klāt vēl, vai tās ir tās pašas jau pārnes skaistās apgūtās? Daudz? Gan. Ir gan tajās pašās vietās, kur bija, gan arī ir šādas tādas citas vietas parādījušās. Bet par pašu nosaukumu Rimbenieks jāatgādina, ka tas ir ļoti cieši saistīts ar novadu, ar tā vēsturi? Jā, novada vēsturē šis vārds ir tiešām labi zināms. Viņš ir bijis viens no tiem, kas gan Liepājai, gan arī novadam, ir devis ļoti daudz ko, no jau gan labu laiku atpakaļ. Bet tiešām viņa nopelni ir lieli. Viņš ir veidojis gan operu Liepājā, gan filharmoniju, gan arī bijis pilsētas mērs un izdarījis ļoti daudz. Ēvaldam Rimbeniekam paldies arī no šodienas skatpunkta. Ja, par pavisam noteikti. Ja mēs runājam par atklāšanas koncertu, par to varēsiet kaut ko arī nedaudz bilst paši? Jūs es saprotu, ka piedalāties Kalētos un Durbē pavisam noteikti. Ja? Bet vai Grobiņā arī spēlēt vai nespēlēt? Grobiņā neviens no mums sanāk, ka nespēlēsim, gan nē, jo tur ir stīgu instrumentu programma. Tad vispārinām uz to jūsu pārstāvētiem koncertiem. Varbūt Agnesē arī nedaudz iedodam vārdu, runājot par, nu, tad, nezinu, par Kalētiem vai par Durbi, droši vien, ka programma varbūt daudz nevarēsies, vieta un ietvers varēsies. Pavisam noteikti. Un tas varbūt arī to skanējumu un pielasīto repertuāru tomēr ietekmē. Mēs veidojam tādu programmu, lai tā būtu tiešām tāda vasarai atbilstoša, romantiska, skaista, tāpat laikā netrūkst enerģiskuma un vitalitātes. Un franču kamermūzika vienmēr ir iedvesmojusi ne tikai mūsu pašas, bet arī daudz klausītājus. Un tāpēc mēs esam veidojuši programmu tieši ar franču kamermūziku un komponistiem. Un izskanēs gan Klods Debussy, skaistā mēnesis gaisma, gan arī Jean Francē, gan Didier skaņdarbi. Un īpaša vieta ir atvēlēta arī mūsu latviešu komponistē Lūcijai Garūtai, kuru mēs šajā gadā atceramies 100 gadē, un viņai apritēs 100 gadi. Un pavisam tas nav nejauši, ka šī komponista ir izvēlēta, jo Francija un īpaši Parīze viņai bija īpaši mīļa, jo viņa vairāk kārt tur gan studēja, gan mācījās, gan arī brīvi pārvaldīja franču valodu. Un līdz ar to tiešām ir brīnišķīgi, ka mēs varēsim arī nosvinēt šajā festivālā un šajos koncertos viņas 100 gadi. Ar ko jūs iepriecināsiet mūsu skatītājus šorīt? Ar Camille Saint-Saëns skaņdarbu Tarantella. Mazu fragmentiņu. Jā, lūdzu. Thank you.
Paldies par brīnišķīgo rimbenieku ieskaņu. Sakam Kārlim Satlakam, Agnes Egliņai, Reinim Lapam, mūziķi, kuri arī uzstāsies bez šaubām šajā festivālā, kur atklāšanas koncerts jau šo piekdienu Grobiņā, Pilsdrupē strādē, un noslēgums Liepājā tas būs krietni vēlāk. Tur arī Valsts akadēmiskais kurs Latvija uzstāsies, bet noteikti jāpiebilst, ka visi koncerti, izņemot pašu Liepājas pilsētu, ir bez maksas apmeklējami. Tā kā noteikti varam aicināt 14 dažādas vietas, visu augusts, no 12. Datuma sākot, dažādas iespējas izvēlēties un internetā.